Un visbeidzot, rītvakar Valkas Brīvdabas izstādē starptautiska mēroga lielkoncerts, kurā piedalīsies kori gan no Latvijas, gan Igaunijas. Tajā mēs svinēsim 200. Jubileju latviešu skolotājiem, tautas dziesmu vācējiem un apdarinātājiem. Varētu teikt, visas mūsu profesionālās mūzikas ciltstāvam Jānim Cimzem. Arī 4 pirmatskaņojumi, ko radījuši gan latviešu, gan igauņu autori, priecēs tos, kuri pulcēsies Valkā. Koncertu programmu Cimzes Kots veidojas Valkas teātra režisors Aivars Ikšelis kopā ar scenogrāfu Ivaru Noviku. Pasākumu papildinās arī krāšņas gaismas un ūdens projekcijas. Tajās visās strīpiņās, ja mēs ieliekam cilvēka darbu un cilvēka talentu, jā, tad kopā ņemot, tam ir jāskan. Ja mēs paskatāmies to, ko Cimze darīja seminārā ar šodienas acīm, tā bija sava veida revolūcija. Un tāpēc arī šīs te konstrukcijas un šie te ļoti interesantie pagriezieni. Lielkoncertā piedalīsies vairāk kā 2000 kordziedātāji no Latvijas un Igaunijas. Uz skatuves kāps arī abu valstu nacionālās operas solisti. Skatītājiem būs iespēja dzirdēt 4 jaundarbus, kuri radīti īpaši šim pasākumam. Liels paldies ir dzejniekam Jānim Peteram, Raimondam Paulam, Mārtiņam Braunam, Selgai Mencai, Igauņu pusē komponistam Esperu, kuri šim pasākumam ir uzkomponējuši speciāli dziesmas. Nu, tas ir ļoti reti, ja, ka kādam tādam pasākumam tiek tik daudz oriģināli skaņdarbi komponēti un atskaņoti. Pasākuma veidotāji vēl skatītājiem nodot vēstījumu par Jāņa Cimzes devumu latviešu koru mūzikā un pierādīt, ka Cimzes dziesmas lieliski iekļaujas arī mūsdienu kultūrā. Laura Grantiņa, Artūrs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.